doma par uzņēmumu radās tajā brīdī, kad es nolēmu būvēt māju un sāku interesēties par efektīvo LED apgaismojumu savai mājai un nonāca pie secinājuma, ka Jelgavā šis piedāvājums ir diezgan gaušs. Līdz ar to radās ideja izveidot šo te veikalu, kur klienti varēs saņemt kvalitatīvu konsultāciju, jebkuru gaismiku varēs pieslēgt, pārbaudīt un iespējams arī mēs viņam varēsim palīdzēt viņu uzstādīt. Vairāk darbojamies Jelgavas pilsētā un orientējamies uz LED apgaismojumu. Nu, viss, kas saistīts ar LED apgaismojumu, mājasaimniecībām, uzņēmumiem, āru apgaismojumu vasaras sezonā pārdodam arī visādus elektro pārvietošanās līdzekļus, hoverboardus un tādas lietas. Turklāt mums ir visplašākais arī LED lentu piedāvājums un profilu piedāvājums. Tāpat arī mēs piedāvājam jebkuru lentu nopirkt attiecīgai jums garumā, pielodēt galus klāt, visu saslēgt, pieslēgt, parādīt, kā viņš spīd un arī nepieciešamības gadījumā pastāstīt, kā to uzstādīt jūs izvēlētajā vietā. Mēs pārstāvām vairāku zīmolu produkciju. Šobrīd galvenokārt tas ir Vertec, jo sākotnēji mēs orientējāmies vairāk tā kā uz privātpersonu plašpatēriņu preci. Pamazām mēs sākam pāriet arī uz kvalitatīvu industriālo apgaismojumu. Papildus mēs arī piedāvājam dažādu veidu reklāmas displejus. Dažādās krāsās ir iespējams pasūtīt viņus pēc izvēles. Mūsu mājaslapā ir iespējams iepazīties ar visu veidu stendiem, ko mēs piedāvājam. Gaidīsim jūs Jelgavā, Pērnavas ielā 4, mūsu veikalā Superled LV, tirdzniecības centrā Rio.